Bet ja ar miegu cīnāties pat dienā, acis krīt ciet pie stūras un publiskās vietās, un tā notiek jau labu laiku, ir pēdējais laiks doties pie ārsta, jo tas var liecināt par nopietnu slimību. Tā brīdien speciālisti, kas pētī miega traucējumus, arī krākšanu, un lai pievērstu sabiedrības uzmanību krākšanai, šī nedēļa pasludināta par miega nedēļu, kad notiks arī Latvijas krākšanas čempionāts, stāsta Judita Čunka. Pēc 30 gadu vecuma krāts katrs piektais. Ja krākšana turpinās gadiem, tas var liecināt par nopietnu slimību. Miega apnoja, kad naktī bieži apstājas elpošana, dažreiz pat ilgāk par minūti. Gulētājs to nezina, jo pilnīgi nepamostas, tomēr no rīta nejūtas atpūties. Izskaidro ar to, ka viņš daudz strādā un viņš tāds gulēt pie televizora, nu un tad vai ne, viņam jau nav vairs 18 gadu, ja. Viņš tam nāk sapulcē miegs, ja, un tāds mēs redzam šur un tur kādreiz vai ne. Tātad ja cilvēks sāk iemigt, nu tur, kur viņam nevajadzētu gulēt, un tas notiek tā uzkrītoši bieži, tas jau liecina par patoloģisku miegainību, vai ne? Tātad tas ir bīstami. 9 Eiropas Savienības valstīs miega apnojas slimniekiem ir aizliegts vadīt auto, jo viņi nereti aizmieg pie stūris. Ceļu satiksmes drošības direkcija ir saņēmusi šo direktīvu, taču tā vēl nav ieviesta. Mediķu uzskaitē ir kādi 500 līdz 700 pacientu, bet kā liešu speciālisti, patiesais slimnieku skaits varētu būt 70 tūkstoši. Lai pievērstu uzmanību miega traucējumiem nedēļas nogalē notiks Latvijas krākšanas čempionāts. Ar īpašām iekārtām žūrī analizēs krākšanas skaļumu un miega kvalitāti. Jūtos tiešām kā tāds pirmais latviešu kosmonauts, kas nu, dodās tādā nezināmā misijā un būs aplikts ar visādu aparatūru nakts laikā un kopā ar maniem komandas biedriem, sāncenšiem komandas, nu, mēs tādu, ja domā, ka mēs sniegsim lielu ieguldījumu, ja atgriezīsimies no tās misijas ar lielu zinātnisku bagāžu par neizpētītām lietām. Labu miegu šonakt vēlot, Judita Čunka, Gils Kurpnieks, Latvijas televīzija.